Labdien visi, kas mums ir pieslēgušies tiešraidē. Sveiciens šeit no mūsu Rīgas biroja. Tagad jāsaka visiem Latvijā dažādās pilsētās un pasaulē dažādās pilsētās un valstīs, jo mēs esam izsludinājuši konkursu, lai atbalstītu tieši diasporas nevaldības organizācijas. Un sagaidām aktīvus pieteikumus un kvalitīvus projektus no dažādām valstīm un reģioniem. Tādēļ sveicinu visus, gan kas ir tiešraidē, gan kas, protams, mūs skatīsies atkārtojumā, jo šobrīd visticamāk ir atsevišķās laika zonās, jums vēl ir kāda nakts stunda. Šis konkurss mums ir svarīgs un mums ir prieks par šo konkursu, ņemot vērā, ka mēs Latvijas valsts piederīgi esam tik dažādās pasaules vietās un ka mēs varam runāt par saliedētību un mūsu kopīgām interesēm un kā mēs stiprinām piederību Latvijai dažādās valstīs vietās, kur jūs dzīvojat. Tā piederība var būt gan ekonomiskā sadarbība, gan kultūras sadarbība, pilsoniskā līdzdalība, iesaiste nevaldības organizācijās, diasporas organizāciju struktūru veidošana un iesaiste dažādos kolektīvos. Ir dažādi veidi, kā jūs varat kopīgi iesaistīties un būt piederīgi un būt vienoti gan diasporā, gan ar mums šeit Latvijā dzīvojošajiem. Vēl viens svarīgs tieši šogad apsākls mums ir Saeimas vēlēšanas 2022. Gadā oktobrī, un šajā nolikumā mēs esam papildus arī uzsvēruši, ka droši aicinam arī rakstīt projektus, kas veicinātu vai diasporas pārstāvju iesaisti vēlēšanās, informētu par vēlēšanām, veicinātu kādas diskusijas, jo jūsu balss pavisam noteikti ir svarīgi un jūsu domas ir svarīgas. Tādēļ iepriekšējā gadā mēs saņēmām ļoti augstu pieprasījumu šajā programmā. Par to bija liels prieks un gandarījums un ceram arī uz līdzvērtīgu aktivitāti. Bija tiešām plašs valstu pārklājums un ļoti plaša, mums pat negaidīta interese. Tā kā aicinam uzdot, būt aktīviem, uzdot jautājumus. Jautājuma iespēja ir iespēja uzdot gan šobrīd tiešraidē jautājumus droši komentāru sadaļā, gan arī vēlāk pie ieraksta var uzdot jautājumus, kā arī sūtīt e-pastā. Paldies arī jau par līdz šim uzdotiem jautājumiem, uz kuriem šī semināra laikā kolēģi radīs atbildes. Pieteikuma iesniegšana 14. februāris. Atgādināšu, kāpēc Latvijas laika zonas 2012. Līdz ar to piedomājam un iesūtam laikā vai elektroniski vai fiziskā formā. Paldies vēlreiz par jūsu iesaisti, gan līdzinējos gados, gan par turpmāko sadarbību. Un tālāk došu vārdu Santai, kas pastāstīs jau vairāk par šo konkursu un dažādiem konkursu nosacījumiem, lai jums būtu maksimāli ērti un saprotam visi nosacījumi, kā uzrakstīt un iesniegt projektu. Veiksmīgu projektu rakstīšanu! Labdien, tautieši! Jā, tieši tā kā Reinis teica, kad esam sagatavojuši jums nepieciešamo informāciju, atbildot reizē arī uz jūsu uzdotajiem līdzinējiem jautājumiem, sastruktūrizējuši prezentāciju tā, lai jūs saprastu, kādas nepieciešamie ir atbilstības kritēriji, kāda projekta aktivitāšu fokus, attiecināmās izmaksas to ierobežojumu, kvalitātes kritēriju, arī nepieciešamības ievērošana, kā arī projekta pieteikuma veidlapā aizpildīšana. Programmas mērķi mēs šobrīd esam uzrakstījuši arī šajā gadā, esam mazliet precizējuši un fokusējuši uz trīs būtiskām lietām. Tātad, ko mēs sagaidām no diasporas projektiem? Pirmkārt, tā ir saikne ar Latvijas saglabāšanu, stiprināt Latvijas nacionālo identitāti arī ārpus Latvijas, kā arī uz pašas diasporas pašorganizēšanos, respektīvi uz pašu organizāciju kapacitātes stiprināšanu, lai nodrošinātu šīs diasporas pastāvēšanu arī ilgtspējīgi. Par atbilstības kritērijiem šis pirmais siets, kuram būtu jāpievērš uzmanība, jo kas ir pieteicēji? Pieteicēji tātad ir divu veidu organizācijas. Viens organizācijas, kas ir reģistrētas ārvalstīs,
un otras organizācijas, kas ir Latvijas Republikā reģistrētas kā biedrības un nodibinājumi. Būtisks aspekts abām šīm abu veidu organizācijām ir, lai viņas pārstāv un fokusējas tieši uz diasporu interešu pārstāvniecību. Arī nozīmīga lieta ir ievērot vienmēr arī publiskā iepirkuma likuma nosacījumus, kas ir arī saistoši, tomēr piesakoties uz Latvijas projektiem, ir arī saistoši ārzemju ārvalstīs esošām organizācijām. Un viens no šiem kritērijiem, ko mēs uzreiz gribētu akcentēt, ir nodokļu parādu nēsamība, kas pārsniegtu 150 eiro. Respektīvi, Latvijā reģistrētas organizācijas mēs pārliecināmies valsts ieņēmuma dienesta datu bāzē, savukārt pār ārvalstīs reģistrētām organizācijām mēs pārliecināmies publiskajās pieejamajās datu bāzēs. Gribētu vērst uzmanību, ka nodokļi tiks pārbaudīti divos termiņos, līdz ar to arī aicinātu laicīgi sekot līdz visām nodokļu nomaksām. Pirmais termiņš tātad ir iesniegšanas pēdējā diena, tas ir 14. Februāris, lai nebūtu nodokļu parādu, un otra diena, kad kad vērtēšanas komisija pieņems lēmumu par to, kuras organizācijas ir atbilstošas un virzīs tālāk uz fonda padomes sēdi. Respektīvi, tas nozīmē, ka tas indiktīvi varētu būt gan marts, gan aprīļas pirmā puse. Kas tiek vēl salīdzināts, ņemot vērā, ka vērtēšanas komisijā tiek iesaistīti dažādu valstu pārstāvju organizāciju, kā arī nevalstiskās organizācijas. Līdz ar to šī informācija starp visām organizācijām tiek nodrošināta, un tādā veidā arī mēs varam pārliecināties, ka jūs par tām pašām izmaksām neesat iesnieguši projektus arī citās iestādēs. Šis aspekts arī tiek pārbaudīts pie atbilstības. Fakts arī ir tāds, ka jums arī nav nodokļu un arī citu parādu attiecībā uz citām iestādēm, kas ir īstenojušas un administrējušas valsts programmas vai arī Eiropas Savienības programmas. Kā arī gribētos vērst uzmanību, ka nevar pieteikties organizācijas kā darba devēja organizācijas, politiskās partijas, arotbiedrības un reliģiskās organizācijas, kā arī dzīvokļu apsaimniekošanas organizācijas. Pār projektu iespējām. Kā jau arī Reins minēja, ka nozīmīgs šobrīd ir tiešām šī gada aktivitāte ir vēlēšanas Latvijā, līdz ar to ir iezīmēti trīs galvenie virzieni, bet sadalīti vairākās tā kā aktivitātēs, kurām jūs varat pielāgoties. Pirmais fokus ir tiešām, ka jums ir iespēja būt aktīviem un veikt šo pilsonisko līdzdalību savai organizācijai un iesaistīt arī citautiešus latviešus ārpus Latvijas. Šajās aktivitātēs līdz ar to ir iespēja šādu veidu aktivitātes īstenot. Otra būtiska lieta ir aktivitātes, kas ir nepieciešamas, lai organizācijām būtu nodrošināta ilgtspēja, tātad respektīvi gan kapacitātes stiprināšana, gan nepieciešamo dokumentu izstrāde, gan arī apmācību veikšana saviem biedriem. Un trešā lieta, tā kā mēs esam arī ar Covid sekām saistīti, ka tomēr ir vairāk pāriet uz tiešsaistēm nekā uz klātienēm, tad arī tas, lai jūs nodrošinātu savas tīmekļu vietnes darbību un arī nepieciešamības gadījumā tos pilnveidot. Par pamatnosacījumiem. Pamatnosacījumi ir šādi, ka projektus varēs īstenot no 1. Janvāra līdz 31. Oktobrim respektīvi. Ja lēmums par jūsu projektu tiek pieņemts kā apstiprināts aprīlī, tas nozīmēs, ka jūs arī varēsiet iesniegt izmaksas, kas ir saistītas tieši ar šīm darbībām, ko jūs plānojuši jau janvārī tika veiktas, vai februārī tās tiks arī atlīdzināts. Programmas finansējums ir paredzēts 100% apmērā no 15 tūkstošiem, tātad respektīvi izmaksas varbūt līdz pat 15 tūkstošiem, taču gadījumā, ja jums ir šim projektam tomēr ir nepieciešams lielāks ieguldījums un jūs paredzējuši līdzfinansējumu arī no citā, piemēram, no fizisku vai juridisku personu ziedojumiem, tad ir svarīgi, ka jūs nodalat šīs izmaksas grāmatvedībā, respektīvi, ja projekts ir 30 tūkstoši un 15 tūkstoši jūs iesniedzat sabiedrības integrācijas fondā, savukārt 15 tūkstoši atlikušie ir līdzfinansējums, kas sastāv no ziedojumiem,
juridisku, fizisku personu vai kādu pašvaldības dalību maksām, tad jums ir jānošķir un projektā jānorāda aktivitātes un rezultāti, kas sekmējas tieši attiecībā uz sabiedrības integrācijas fondā iesniegtās informācijas un atlikušo tātad lielo rezultātu jūs sasniegsiet, pieliekot šo nepieciešamo klātu finansējumu no citiem finanšu avotiem. Projektus var īstenot gan Latvijā, gan arī diasporas mītnes zemē, kā arī minējām, ka arī tiešsaistes digitālajos formātos. Protams, kā jau arī teicu, kad mērķu grupai ir noteikti tie diasporas pārstāvji, Latvijas diasporas pārstāvji, un jums ir arī pastāv iespēja piesaistīt sadarbības partnerus, kas varbūt arī veic šo savu ieguldījumu gan kā brīvprātīgo darbā, gan arī veic ar kādām telpām līdz finansē vai arī vienkārši palīdz veidot šīs izmaksas, sagādāt šīs nepieciešamās izmaksas. Respektīvi, tās varētu būt gan Latvijā, gan ārvalstīs reģistrētas biedrības vai citas organizācijas no nevaldības sektora, kā arī valsts un pašvaldību iestādes. Par to, ka jūs arī varat piesaistīt brīvprātīgo darbu, ja jūs to esat ieplānojuši, tad aicināt arī noslēgt ar brīvprātīgajiem līgumus. Tā ir arī viena no prasībām, lai tiktu atspoguļots viņu ieguldījums šajā projektā, viņu nosacījumi, ja ir arī kādas nepieciešamās izmaksas saistītas, piemēram, ar nokļūšanu no projekta īstenošanas vietas līdz mājām un tamlīdzīgi. Tātad tās izmaksas, kas varētu būt attiecināmas uz brīvprātīgajiem. Savukārt, projekta īstenošana nedrīkst nodot trešajām pusēm, respektīvi projektu nedrīkst īstenot pakalpojumu sniedzēji. Un arī aicinam jūs laicīgi arī ņemot vērā, gatavot projektus, ņemot vērā Covid esošo situāciju un paredzēt arī kādas izmaiņas, kas varētu rasties, ja ir kādi vēl stingrāki ierobežojumi vai arī mainās situācija. Bet ko es gribētu teikt, ka projektos ir pieļaujami arī grozījumi, taču tik tālu, kas nemaina pašu projektu būtību. Līdz ar to laicīgi tiešām pievērsiet arī šim jautājumam un aspektam uzmanību. Par attiecināmajām izmaksām. Attiecināmās izmaksas ir visas tās izmaksas, kas ir nepieciešamas projekta īstenošanai. Pirmkārt, otrkārt šīs izmaksas ir tiešām ievērotas gan ekonomiskuma, gan efektivitātes, gan arī liederības principi. Trešā lieta ir tas, kad ir arī paredzētas administratīvās izmaksas, lai sekmīgi īstenotu šo projektu. Kā arī ir atsevišķas vēl pozīcijas, kas attiecas uz inventāra iegādi, kas nevar pārsniegt 10%, izmaksas, kas nepieciešamas aktivitāšu īstenošanai, kā arī, protams, arī, lai nodrošinātu kapacitāti organizācijai, ir arī paredzētas dalības maksas citās organizācijās. Bet tiešām aicinātu arī visus projektu rakstītājus, liekot informāciju gan budžeta sadaļā, kas ir Excel formātā, arī atrakstīt informāciju C sadaļā, kas ir projekta pieteikumā par to, kā veidojas jums šīs izmaksas, no kādām pozīcijām, kā jūs esat apzinājuši šīs cenas, kā veidojas, un tādu sniegt izpratni par to, kā jūs esat iekļāvuši līdz nonākuši līdz tai gala summai, ko jūs iekļaujat budžeta pozīcijās Excel sadaļā. Tas, ko es arī vēlētos saistībā ar izmaksām vērst uzmanību, kad ir, jums ir arī saistoši Latvijas likumdošana, kas attiecas uz interešu konflikta nēsamību. Respektīvi tie 104. Noteikumi, kas arī paredz, kādi ir šie gadījumi, kad ir iestājis interešu konflikts un kad ir šie gadījumi, kad nav šī interešu konflikta. Tiešām aicinātu arī iepazīties ar šiem, jo pakalpojums sniedzēji noteikti nevar būt saistītās personas. Par projektu kvalitāti vērtēšanas kritērijiem. Atšķirībā no iepriekšējā gada mums šogad ir nācis klāt kritērijas, kurā tiek arī vērtēta pašas organizācijas darbība. Šī prasība ir arī nākusi no iepriekšējo vērtētāju gūtās pieredzes iesniegtajos projektu pieteikumos iepriekšējos gados, jo secinājums ir viens, kad projekts tiek tiešām kvalitatīvi un pārdomāti uzrakstīts, bet nav īsti pārliecības par šīs organizācijas prasmēm,
par tās virzību un mērķi. Līdz ar to arī aicinātu tagā, pievērst uzmanību visiem kvalitātes vērtēšanas kritērijiem, jo ir arī noteikti gan minimālais punktu skaits, gan arī punktu skaits, kas dod tā kā piešķir bonusus šim projektam. Tāpēc ir svarīgi, kad jūs gatavojat arī projektu, izejiet cauri šīm prasībām, kas ir noteikts kvalitātes kritērijos. Par projektu pieteikumu veidlapu aizpildīšanu. Projektu pieteikumu veidlapa sastāv no A, B, C daļas, kā arī D, kas ir apliecinājumi. A daļā ir jāsniedz informācija par pašu projekta pieteicēju, kas arī ļoti labi jums sasaucas ar to, ko es iepriekš minēju, ka ir šis kritērijs par, tātad par pašas biedrības darbību līdšanējo, par ieguldījumu, par viņas rezultātiem, kas ļoti labi arī atspoguļojas A sadaļā un kas jums arī palīdzētu arī apskatīties, nu tā kā paskatīties uz sevi no malas, kā jūs veidojat arī publiskajā telpā savu tēlu, vai tās ir tīmekļu vietnes, vai tās ir sociālās vietnes. Līdz ar to šeit būtu ļoti labi, ja jūs arī nu, aprakstītu šo informāciju skaidri un uztverami, lai sniegtu priekšstatu, kāda ir tālākā jūsu rīcība un arī sasaistā ar B sadaļu, kas ir tieši pār to, kas ir paredzēts projektā. Nu, lūk, un tas, ko es arī gribētu vērst uzmanību, ka šogad mēs esam pie aktivitātēm arī norādījuši rezultātus, kas jums ir jāpārdomā saistībā ar to, ja jūs veicat kādu konkrētu aktivitāti, kas ir šīs aktivitātes rezultāts. Respektīvi, ja, piemēram, jums ir plānotas tikšanās, tad tikšanās par kādu lēmumu virzīšanu, tad, lai šis rezultāts gluži nav tikai šīs tikšanās, bet lai šis rezultāts ir tas, ko jūs sagatavojat, vai tas ir dokuments, vai tie ir ierosinājumi, vai tas ir, piemēram, vai tā ir mājaslapas kaut kādas konkrētas sadaļas pilnveids. Tā, lai tas rezultāts nav neiet dziļās detaļās, bet lai viņš pārliecina par to, ka jūs esat strādājuši, lai tiktu līdz viņam. Nu, lūk, un savukārt C sadaļā ir ļoti būtiski akcentēt to, kā jūs esat nonākuši pie izmaksām konkrētās budžeta Excel pozīcijās. Kā jau minēju arī iepriekš par izmaksu attiecināmību, šeit ir svarīgi arī akcentēt to, ka ja jūs esat izvēlējušies kādu pakalpojumu sniedzēju, jūs norādat, kā jūs esat nonākuši līdz viņam, respektīvi, vai tā ir bijusi tirgus izpēte, un tad jūs, piemēram, internetā esat secinājuši, ka šis ir lētākais, vai, piemēram, viņš ir izdevīgākais. Tā, lai vērtētājiem, kas skatās jūsu projektu no malas, ir skaidrs, kā jūs esat nonākuši līdz izmaksu pamatotībai, jo izmaksu pamatotība, atgriežoties mazliet pie kvalitātes kritērijiem, ir ļoti būtisks aspekts, jo izmaksas tiek sadalītas par to, cik daudz var būt nu, tā kā ar projektu saistītas, un ja kādas būs nesaistītas ar projektu samazinājuma gadījumā, jums pat var tikt noraidīts jūsu projekta pieteikums. Līdz ar to es aicinātu tiešām arī pievērst tam uzmanību, kā veidojas jums izmaksas. Mēs arī esam sagatavojuši metodiskos norādījumus, kā aizpildīt projekta pieteikumu, kas ļoti labi akcentē tieši kurā vietā tiek pārbaudīta informācija, lai pārliecinātos par kvalitātes kritērijos piešķirtajiem punktiem, skaidrojumi, kādā veidā un kuras sadaļas ir jāaizpilda, kā arī atgādinājums par to, kuriem konkursa nosacījumi prasībām ir obligāti jāpievērš papildus uzmanība, respektīvi vai tiek ierobežo projekta iesniedzēju vai arī kaut kādi ierobežojošie, piemēram, izmaksu griesti. Par projekta pieteikuma kvalitāti. Tas, ko mēs esam arī guvuši no vērtēšanas komisijas atziņām, pirmkārt, kā jau minēju, kad mēs atbalstam arī kapacitāti NVO, līdz ar to ir ļoti svarīgi, lai pats NVO prasmīgi argumentēti un skaidri spēj sniegt par sevi informāciju. Tātad prasme identificēt sevi ar šīs programmas mērķiem. Otra būtiska lieta ir, kad projekta iesniedzēja prasme definēt, ko viņš grib panākt šajā projektā, kāds ir viņa organizācijas redzējums un kāds ir mērķis īstenojot šo projektu.
ir arī caur aktivitātēm ir jāsniedz informācija, kādā veidā tad būs šīs diasporas saiknes tik stiprinātas ar Latviju, jo reizēm arī pazūd šis aspekts projekta pieteikumos. Un svarīgi ir arī atcerēties tātad par budžetu, kā jau es arī minēju, bet arī, kad aktivitātēm ir jābūt vērstām uz projektu un programmas mērķi. Tātad jums ir jāredz tāds pakārtot secību, kad es redzu savu organizāciju, redzu viņas mērķi, kur mēs darbojamies, un caur šo organizācijas darbību saprotu, ka lai mēs būtu tur ilglaicīgāks, lai mēs tur pievērstu jaunus biedrus, vai lai mēs izveidotu varbūt tās arī vēl kādu savu, piemēram, atsevišķu organizācijas punktu, kas atrodas citā valstī, kad mēs redzam, uz kurien mēs ejam, Kā mēs to sasniedzam un ar kādiem līdzekļiem? Kāds personāls tiek mums iesaistīts un kā veidojas mūsu izmaksas? Ja projekts saņem atbalstu, un šajos gadījumās mēs tiešām ļoti priecājamies, kad tiek atbalstīti projekti ar augstāk sasniegtajiem arī punktiem, kas liecina par kvalitāti un tādu mazinu risku, ka šis projekts netiktu īstenots, mēs tātad Secība ir šāda. Tad, kad fonda padoma pieņem lēmumu, tiek izsūtīti visām organizācijām lēmumi un tām organizācijām, kurām ir pozitīvi lēmumi. Lēmumos vai nu ir iekļauti nosacījumi, ja ir kaut kādas konstatētas informācijas nepilnības, ja piemēram tomēr ir konstatēts, ka cena ir tomēr par augstu noteikta vai arī trūks tirgus izpētes pamatotības. Tad tiek lēmumos arī noteikti termiņi, kādos ir jāizpilda šie nosacījumi. Šos izpildes nosacījumus jūs sūtat mums, Sabiedrības integrācijas fondam noteiktajā termiņā, kas ir lēmumā norādīts. Mēs 10 darba dienu laikā tos izskatām, sazināmies ar jums, ja ir nepieciešama vēl kāda precizējuma. Ja ne, tad 10 darba dienu laikā jūs saņemat vēstuli lēmumu par nosacījumu izpildi. Un pēc šī tad tiek slēgts un gatavots līgums. Līgums paredz divas opcijas ar avansiem. Mums ir kopējais avansu grosis ir līdz 80%, tas nozīmē, ka pašai biedrībai ir jāiegulda 20% līdz tam brīdim, kad jūs iesniedzat noslēgumu pārskatu. Noslēgumu pārskatu iesniedzot, mēs pārbaudam jūsu izmaksas, visām izmaksām ir jābūt sektām 100% apmērā, un tad mēs jums pārskaitam tātad atlikušos 20%. Par avansiem, kādos gadījumos avans ir 80% vai kādos gadījumos viņš ir mazāks. Ja jūsu projekta īstenošana noris ilgāk nekā 4 mēneši, tad jums būs jāiesniedz arī starposma pārskats, atbilstoši skatoties jūsu tādai finanšu plūsmai un aktivitāšu norisei, tas tiek arī vērtēts. Tad arī tiek samazināt, tās izmaksas tiek starposmi sadalīt 40-40 vai arī var citās proporcijās noteikt, bet nepārsniedzot 80%. Savukārt, ja projektā aktivitātes ir plānotas īsākā termiņā par 4 mēnešiem, tad tiek noslēdzot līgumu, tiek izmaksāti visi šie 80% avansā. Tātad par starposmu pārskatiem es teicu, ka tas ir tad izriet individuāli no tā, cik jums ir ilgs projekta īstenošanas termiņš. Pēc starposma pārskata arī tad tiek samaksāts otrais avans, ja ir paredzēts starposmas, un noslēguma pārskats ir jāiesniedz tad, kad ir beigušās visas aktivitātes, respektīvi arī tas tiek atrunāts līgumā, kādā termiņā ir jāiesniedz. Nu lūk, un tad, kad ir pārliecināts par visām izmaksām, tad jums arī tos 20% arī pārskaita. Tā. Novēlu jums visiem veiksmīgu projektu rakstīšanu, un es saprotu, ka mums ir arī ienākuši daži jautājumi, uz kuriem es arī varētu atbildēt tiešraidē. Kā jau arī Reins minēja, ja jums ir kādi jautājumi, jūs varat droši rakstīt, un mēs arī atbildēsim Facebook arī dienas laikā. Un ja jums arī nepieciešami ir specifiski kādi jautājumi, jūs varat rakstīt uz konkursēt CIF.gov.lv. Un zvanīt un jautāt, un mēs mēģināsim arī īsākā termiņa atbildēt, lai jūs varat laicīgi un kvalitatīvi sagatavot savus projektu pieteikumus.
Lesija jautā, vai projektā var pieteikties tikai diasporas organizācijas vai arī NVO, kas nodarbojas ar bērnu interešu izglītību un var pretendēt uz dabas zinību tiešais nodarbību realizēšanu projektu ietvaros latviešu valodā? Šajā programmā tikai var pieteikties diasporas organizācijas, tā ka, diemžēl, šādu veidu projekti, kā jūs minējāt, netiek atbalstīti šajā programmā tieši. Ja sadarbības partneru organizācijas praktiski nepalīdz pie projekta veidošanas, bet lieto projekta augus labumus, vai ir svarīgi saņemt partnerības apliecinājumus no šīm organizācijām? Šajā gadījumā nē. Mēs negaidām, lai jūs iesniegtu šādu sadarbības partneru apliecinājumu. Vai projekts noteikti jāīsteno savā mītnes zemē? Projekts ir var īstenot gan savā mītnes zemē, gan Latvijā var īstenot, gan arī tiešsaistes platformās. Ja programmas finansējums nav pietiekams visu izmaksu sekšanai, vai var piesaistīt līdzfinansējumu? Jā, līdzfinansējumu jūs varat piesaistīt gan no fiziskām, juridiskām personām, gan arī no saviem sadarbības partneriem, ja tādi paredzēti. Cik projektu pieteikumus var iesniegt viens projektu iesniedzējs? Projektu pieteikumus viens iesniedzējs var iesniegt divus. Jā. Labi, paldies jums par jautājumiem. Un, ja rodas šāda veida jautājumi, jūs arī varat turpināt rakstīt Facebookā. Mēs sekosim līdz pat 14. februārim, ja tur parādās kādi jautājumi un sniegsim jums atbildes. Kā arī, ja jūs interesē kādi specifiski jautājumi, tiešām jūs varat vērsties rakstot konkursē CIV.gov.lv vai arī man, Santai Baronei Upeniecei uz e-pastu. Mēs tālāk atrisināsim un arī sniegsim jums atbildi pēc iespējas īsākā termiņā. Lai izdodas un gaidīsim jūsu projektu pieteikumus. Paldies!